pagodināti ar uzticību. Bet pie Jēzus krusta stāvēja viņa māte, viņa mātes māsa, Marija, Klopas sieva un Marija Magdalēna. Tad Jēzus ieraudzījis savu māti un viņai līdzās mācekli stāvam, ko viņš mīlēja, saka mātei: Sieva, redzi tavs dēls. Pēc tam viņš saka māceklim: Redzi, tava māte. No tā brīža māceklis viņu ņēma pie sevis. Jēzus uzticēja savu māti māceklim Jānim. Tā bija viena no pēdējām lietām, ko viņš mirstot pie krusta izdarīja. Viņš redzēja, ka Marijai ir vajadzīgs kāds, kas par viņu parūpētos, un visticamāk, arī Jānim bija šāda vajadzība. Tāpēc Jēzus tos vienu otram uzticēja. Kāds gan gods tas bija Jānim, izpelnīties šādu Jēzus uzticību, bet līdzīgu godu esam izpelnījušies arī mēs. Jēzus, kurš Jānim teica: Redzi, tava māte, mums ir teicis ko līdzīgu. Patiesi, es jums saku, ko jūs esat darījuši vienam no šiem maniem vismazākajiem brāļiem, to jūs esat man darījuši. Tas ir tas gods, ko viņš mums piešķīris – rūpēties par nabagajiem, slimajiem, vientuļajiem, ievainojamiem, par tiem, kurus citi nepamana un par kuriem neviens nerūpējas. Tās var būt ievērojams vai pavisam niecīgas rūpes, palīdzība nokļūt pie daktera, telefona zvans, kāda dārza velte no personīgā dārza. Mēs varam palīdzēt sakārtot kādus sadzīviskus jautājumus vai atnest pārtiku no veikala. Lai ko mēs darītu, ar to mēs palīdzam Jēzum. Un kāds gan tas ir pagodinājums izrādīt mīlestību tam, kurš pirmais ir mūs mīlējis, tik stipri, ka mūsu dēļ atdevis savu dzīvību pie krusta. Mīļais pestītāj, vadi mani savā mīlestībā pret citiem cilvēkiem. Āmen!